Šodien svinīgi un ar oficiālu amatpersonu piedalīšanos Ventspils ostas vārtiem tuvākajā piestātnē sagaidīja noslēpumainā kruīza pasažierus. Aģentūra, kas organizē šo ceļojumu saviem klientiem, piedāvā iespēju vienu dienu apmeklēt iepriekš nezināmu ostas pilsētu, kuras vārds tiek turēts noslēpumā līdz pēdējiem brīdim. Visbiežāk šādi tiek apmeklēts nelielas ostas, kurās pasažieri svinīgi sagaida un organizē tiem izklaides un turismu programmu. Šāds kuģis Ventspils ostā ienāk pirmo reize, un arī pasažieri pārsvarā no Lielbritānijas par Latviju un Ventspilu neko nav dzirdējuši. Mēs bijām Vācijā, Norvēģijā, Zviedrijā un Dānijā. Vai jūs zinājāt par Latviju pirms tam? Es zināju, kur tā atrodas. Un tas ir viss? Jā. Yes. Beautiful. Brīnišķīgi, skaisti ziedi, nemaz nerunājot par goju skulptūrām, ļoti interesanti. Vai jūs esat bijusi Latvijā pirms tam? Nē. Vai jūs zinājāt kaut ko par mums? Baidos, ka nē. Very good, actually. Patiesībā ļoti labi. Kaut gan es nevarēju veikt garākus pārgājienus, jo man pašlaik ļoti sāp mugura, man patika. Ļoti jauki. Un līdz šim brīdim šis ir bijis ļoti labs kruīzs. Mēs pat nezinām, kur mēs dosimies tālāk. Vai tāpēc, ka tas bija noslēpums? Jā, jo tas ir noslēpums. Vai šī ir pirmā reize, kad esat Latvijā? Nē, es esmu bijis arī Rīgā. Un kas jums labāk patika? Rīga vai Ventspils? Man Rīga patika labāk. Kāpēc? Es tur biju ilgāk, tāpēc ir grūti salīdzināt. Ventspilī pasažieri sagaidīja ar pūtēju orķestra mūziku un kruīza pasažieri, kas pārsvarā ir cilvēku gados, devās ekskursijā pa Ventspili. Dažu stundu laikā britus iepazīstināja ar Livonijas ordeņu pili, amatu māju, mazbānīti. Pilsētas pārstāvji un kuģa kapteinis apmainījās ar piemiņas plāksnēm. Viņiem patīk, angļiem patīk arī dārzi, tāpat kā mums, viņiem patīk ziedi. Nu, varbūt jāpiedomā pie tā, ka mums jau ir līdzenas ielas, bet mums ir tomēr, kur es redzēju, kur varēja arī paklupt cilvēks. Šādas vizītes tiek ļoti rūpīgi plānotas un gatavotas. Turisma aģentūras pārstāvji jau ļoti laicīgi ieradās Ventspilī un izvērtē infrastruktūru. Konkurencē Liepājas un Klēpētas ostām šoreiz uzvarēja Ventspils. Pozitīva atsauksme gadījumā plānots vēl divas noslēpumainā kruīza kuģi vizītes Ventspilī nākamajā gadā. Gonda Pūrniec, Gita Mārtiņa, Soniņa Žodziņš, Kurzemes televīzija.